Re, viss ēters ir te! Pirms 32 gadiem Rīgā sāka būvēt barikādes, lai aizturētu PSRS specvienības no iekļūšanas ministra kabineta, Saeimas un citās Latvijai svarīgās ēkās. To vidū bija arī Latvijas televīzijas nama Zaķusalā, un tur šodien iekurts piemiņas ugunskurs. Par to Dāvids Reidenfelds. Atceroties barikādes, bieži tiek izcelta iedzīvotāju vienotība, uzticība un izturība, stājoties pretī pārsvaram. Pilsētas ielas bloķēja lauksaimniecības tehnika. Doma baznīcā bija ierīkots medpunkts. Un tūkstošiem cilvēku vienotāji stāvēja Rīgu. Šodien 1991. Gada barikāžu muzeja direktors uzsver, ka atmiņas par pagātni un iemesliem, kāpēc iedzīvotāji devās ielās, jāuztur dzīves. Ukrainas notikumi ir mainījis cilvēku atsauktību, un atsauktību ir mainījis arī tas, ka divus gadus šeit Zaķusalā nebija klātienē pasākumi. Un šogad šeit ir atbraukuši ļoti daudz cilvēku, ne tikai no Rīgas, bet no daudzām citām vietām. Pie piemiņas ugunskura šogad svinīgo jaunsargu solījumu deva desmitiem jauniešu, kuri paši barikādēs nepiedalījās, bet izvēlējušies tieši šo laiku, lai apliecinātu savu patriotismu. Bērnam jau bija no jaunības jau skaidrs, ka viņš gribēs, ka viņš grib jaunsardzē un armijā. Protams, ka mēs atceramies barikāžu laiku. Tētis piedalījās barikādēs. Šis ir man kā bērnības sapnis, un sen esmu izlēmis, ka gribu sasīt savējo nākotni uz militāro pusi. Bija plānots, ka svinīgo solījumu dos arī Jēkabpils novada jaunsargi, bet viņi ierasties nevarēja, jo palīdz nodrošināt cilvēku evakuāciju Jēkabpilī. Runājot par barikādēm, visbiežāk tiek izcelta civiliedzīvotāju drosme, vienotība un apņemšanās pretoties PSRS varai. Tomēr šis laiks ir svarīgs arī bruņotajiem spēkiem. Mēs jūtamies kā tie, kuri mantojuši šo dalībnieku stipro garu, pārliecību un drosmi. Šodien barikādes priekš bruņotajiem spēkiem, priekš karavīriem un zemesargiem ir mūsu Latvijas valsts aizsardzība. Un to mēs nodrošinām ikdienā. Dažādi barikāžu piemiņas pasākumi tiek plānot arī nākamnedēļ. 20. Janvārī piemiņas ugunskurs degs arī Doma laukumā. Dāvids Frenefels, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.